Parastajā ikdienā mūsu zemniekiem ar brāļiem lietuviešiem nākas gan konkurēt, gan sacensties, cīnīties par vietu veikalu plauktos, bet grūtā brīdī esam vienoti ar saviem dienvidu kaimiņiem. To apliecina arī ugunskuri šeit, Latvijas ceļmalās. Dobeles puses Zelmeņu apkārtnes zemnieki pie ugunskura spriež. Ja Lietuvā paaugstinās akcijas nodokli gāzai, kas tiek izmantot arī minerālu mēslu ražošanā, tad jau tagad dārgie minerālu mēsli būs jāpērk par zelta cenu. Nu, tā kā mēs esam no pierobežas, tad tas, kas notiek Lietuvā, ietekmē arī mūs. Gāzes cenas palielinājums Lietuvā var ietekmēt slāpekļa cenu. Mēs esam satraukti par to, kāda būs slāpekļa cena pavasarī. Birokrātijas sloks mums arī ir. Liels. Tāpat kā lietuviešu zemnieki, arī mūsējie pieprasa izbeigt graudu ievešanu no Krievijas. Mūsu ostas ir pilnas ar krievu graudiem, bet arī mums tepat pāri ir redzams graudu noliktavu, kurā stāv vismaz 600 tonnas graudu, kas nav realizēti, jo pašlaik īsti neviens no viņas nepieņem. Man tā lielākā sāpe būtu tā, ka tā krusa postījuma. Krusa nopostīja 80% sējumu, nu vismaz grūti jau tā precīzi pateikt, plus vēl ēkas un tā tālāk. Izdzīvosiet? Nezinu. Smagi, kaut kā, precīzi nepateikšu. Protesta ugunskurs, kurās arī dažus kilometrus tālāk uz Pēnkules pusi, saimniecībā Māliņi. Minerāli mēsli maksā ļoti dārgi un graudi nemaksā vairs neko. Un tur jau sanāk tā, ka mēs vairs galvas nevaram savilkt kopā. Tikpat liela rūpe arī kaimiņam, kurš nodarbojas ar piensaimniecību. Paši redziet, kāda situācija ir ar to piena nozarē. Cenas nav, izejvielas dārgas. Kaut kā tā. Kāds izskats uz nākamo gadu? Nezinu. Nezinu, ko darīt. Kā būt? Redzēsim. Pat ir doma, ka jābeidz viss. Kad tas sloks nav panesams. Un tā arī droši vien ir tā galvenā cerība, ko pie ugunskura ievēlas zemnieki, lai būtu saimniecība, ko atstāt mantiniekiem. Ģirds Zvirbulis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.